Nu, gribēju, prasīju palīdzēt. Nu, vēl palīdzi tagad. Riepas sakrautas. Rekurs. Jaunie draugi. Izbalējis Sabīne. Ņaņu. Vienmēr ļoti liels prieks, kad kāds atnāk no malas, kad kāds parunāties atnāk. Un tā kā vienmēr, ja jūs vēlaties atnākt pie braucēja parunāties, jūs nekautrēties. Man ir ļoti liels prieks ar kādu papļāpāt. Tā kā es vienmēr esmu atvērts sarunām. Šādi izskatījās viens no maniem kvalifikācijas braucieniem. Man liekas, ka šajā tieši braucienā es iegūju 69 punktus. Protams, arī neiztikt bez automazgātavas. Jā, Lutina. Šeit ārmalā viens ritenis un šeit ārmalā viens ritenis. Tas tā kā būtu ok. Šeit īsti nav iespējams ar vienu ritenu braukt ārā, bet ja arī brauksiet, tas būtu nekas. Priespējams. Kur ir gan jaunās uz līmītes, ja nu kāds mēlas. Un man ir skatāties, kas jauns. Jauni dizaini. Tātad, ja kāds vēlās, ir, protams, bez subārīšu. Un tā ir tikai rekušīs priekš citiem. Protams, ja kāds vēlās, var arī ar subārīti. Oi, ko skaisti. Oi, ko skaisti. Šādi mēs smuki stāvam rindiņā uz parādi. Ko izbraucu kvalifikāciju un man tagad jauns stūrmans. Skaties, kur brauc. Es te jau
kuru bija ķēsts savukārt Dmitrijā no pārākumu. Bet Tomam ir jānobrauc. Šeit jau ir top 16 brauciens ar župu. Šeit mums tika lemts pārbrauciens. Mēs ilgi gaidījām rezultātu, bet mums iedeva pārbraucienu. Nu, ko tik ilgi? Viņam ir tikai jānobrauc līdz galā. Viena pa priekšu smāku brauk. Kas to trāja? Un Dītbergs ir tās, kas tiek tālāk. Diemžēl Jurvam bija pa īstu šis te brauciens, lai viņš varētu pārspēt. Top 16 pārbrauciens ar župu. Šādi man beidzās sacensības. Stibi, jāpaldies! Lūdzu, morālais atbalsts! Nu, ko tātad īsumā, kā man gāja pirmajā posmā? Nokvalificējos diezgan švaki, teikšu godīgi. Dabūju tikai 69 punktus,
bet nu, it kā nav maz, bet tepat laikā nebija arī baigi daudz. Nu, tā kā bija knapi pietiekoši vispārībās, lai tiktu uz topiem, teiksim tā. Un jā, un tad tiemžēl es izskritu top 16 ar pārbraucienu. Tad bija pirmais top 3, 2, 3 tiksā es vinnēju Abrāmavu. Tad viņš priekšbraucot uztaisīja pārāk daudz kļūdes un zaudēja. Un jā, un tad nāca man priekšā Žuks, vecais, labais, kas jau brauc arī jau kopš pirmais pirmsākums, teiksim tā arī, no vispār drifteriem. Un jā, mums bija pārbrauciens, tad, protams, man, es nezinu, kas man notiek, es kā sāku uztraukties, kā sākās tandēm, pēkšņi es vispār braukt nemāku, neko es nemāku, rokas kā es trīc un viss. Nu, jā, nu, neko, nu, nu, bija pārbrauciens un var es pa priekšu braucot, paņēm baigi daudz to ārma liemetienā, bija pirmā sauc, tā kā ārējās līnijas outside zonas, tur ir tāda baigi neforša bedre, es iebraucu tajā bedrē, man nomontējās riepa, un tad, protams, Žukam sanāca man uzlidot virsu, un tad beigās izlido ārā no trases, bet ļoti veiksmīgi, es mēs neilgoju riepās, tieši tarp riepām izbraucu cauri, tā kā varēja būt visādi, bet, jā, nu, kaut kā tā, principā, re, ko? Bija foršas satacības, beidzot iekustināja arī rokas šogad, jo, nu, treniņi man pa ziemi nekādi nav bijuši, un līdz ar to arī ir tā kā ir, kamēram,